Nodemonstrēšu tad upse funkciju un arī otru funkciju, nezinu, kā latviski sauc, tā kā caurlaide. Tātad viņš var iesprast patiešo elektroiekārtas un tad viņš patiešo pārvada elektrību uz pašu iekārtu, nevis lādē bateriju un no baterijas atkal ņem enerģiju. Tad tātad ir iesprasts elektrībā pati baterija. Un tad otrā pusē rozetē, jau izvadē, ir iespraustā lampa. Tātad viņu var tagad ieslēgt un var redzēt, tātad inputs ir gan 13 vati un outputs arī 13 vati. Tātad baterija netiek pati par sevi neizlādēta, ne uzlādēta. Un tagad izrausim no rozetes pašu bateriju. Un kā redzams, lampa vēl aizvien deg, inputa nav, outputs tagad ir jau no baterijas. Un redzams 14 vati un tā 18 stundas varētu degt lampa. Un tāpat tās var arī uz otru pusi. Tagad tātad strādā no baterijas, lādēšana ir izrauta un mēs tagad iespēlēsim atpakaļ. Un viņš atkal pārslēdzās. Inputs un outputs ir vienādi un atkal notiek caurlaide elektrībai un baterija netiek izmantota.